Šī katedrāle ir vairāk nekā 150 gadus veca. Tā iespējams ir Helsinku vispazīstamākā ēka, kuru katru gadu apmeklē apmēram 500 000 cilvēku. Sākotnēji ēkas celtniecība nenoritēja gludi, jo tika pamanīta plaisa vienā no pamatu akmeņiem. Pamatu akmeņi ļoti svarīgi, jo tur visa ēka. Ja viens no tiem saplīst, tad ēka var sagāzties. Vīru, kas bija atbildīgs par būvdarbiem, piemeklēja sirdstieka, kad viņš ieraudzīja šo plaisu. Mūsdienās sirdstieka var piemesties vecākiem, kad viņi redz, ka viņu bērni brauc ar degļiem pa sniega apklātajiem katedrāles pakāpieniem.